Pielaikot profesiju, tā vistiešāk varētu raksturot Gulbenes novada valsts ģimnāzijā, šajā mācību gadā uzsākto sadarbību ar Latvijas Universitātes medicīnas koledžu. Sadarbības būtība ir palīdzēt tiem jauniešiem, kuri vēlas nākotnē studēt medicīnu, saprast, vai šī profesija viņiem būs tā īstā. Skolniekiem, kur iesaistīsies veselības mācības nodarbībās, būs iespēja apgūt nevien teoriju, bet arī praksē iepazīt visu to, kas tad saistīts ar mediķu profesiju. Vairāk par šo pilotprojektu stāsta Vidzemes televīzija. Jauniešu ieinteresēšana medicīnas jomā šodien ir vairāk kā nepieciešama, jo ārstu gan trūkst, gan arī daudz mediķi jau ir pirms pensijas gados. Un tātad jautājums ir aktuāls – kas mūs ārstēs nākotnē? Bet tikpat svarīgi ir arī jauniešiem saprast, ka ārsta profesija nav tikai baltā halātā iztaujāt un izmeklēt pacientu. Tāpēc, lai nebūtu šī vilšanās, Gulbenes novada ģimnāzijā uzsākt sadarbību ar Rīgas medicīnas koledžu. Ir arī bijuši reālas situācijas, kad ar visu sirdi un dvēseli jāizbūšu mediķis un iestājas augstskolā un pirmajā prakses gadā saprot, ka diemžēl nav spējīgs izturēt to, kā jāstrādā ar slimiem cilvēkiem un tās ciešanas. Mazliet radīt priekšstatu jauniešiem, vai viņu izvēle medicīna tiešām būs tā, kas būs īstā. To, ka vēl saprast, kas tad ir medicīna, atzīst arī paši jaunieši, kur ieradušies uz pirmo veselības mācības nodarbību. Veselības mācībā vairāk teica, ka varēs iemācīties tieši pamatu principus tam visam. Un tā kā es domāju vainu par sportārstu vai par fizioterapeitu, es domāju, ka man tas varētu noderēt. Es eju sporta skolā un man likās interesanti, kad es pati tā kā varu saprast, ja man ir kāda trauma, varbūt vairāk kaut ko zinu un tā. Ierasts jau, ka par medicīnu vairāk interesējas jaunietis, bet šīm veselības mācības nodarbībām pieteikušies arī vairāk puiši. Tā kā daudziem cilvēkiem nepatīk zasinījumu skatīties, ne slikti palikt, un es viņiem paskatos, man tā nekāda emocija nav, tāpēc es domāju, ka man, kas varētu arī kļūt par mediķi vai ko, darboties ar kur daudz visādi lūzumi vai kas, un kaut kas tam līdzīgs. Būs traumatologs? Varētu uz to arī mēģināt tikt, bet man lielākā tiesa, domāju, vieta uz ķirurgu, kaut kas tam līdzīgs, mikroķirurgs, kaut kas tam līdzīgs. Turbūt farmācijas saistībā kaut kas. Jauniešiem veselības mācība nebūs tikai teorija, bet arī iespēja medicīnas jomu iepazīt praktiski. Piemēram, pirmajā nodarbībā tā ir iespēja ar nelielas uzlīmes palīdzību noteikt savu stresa līmeni. Taču turpmāk būs arī nopietnāks ieskats mediķa darbā. Saprast, ka medicīna nav tikai medicīna, tā ir arī psiholoģija, tā ir arī fizioloģija zināmā mērā, un kā tiesa viņš arī māksla. Un tā es mēs centīsimies arī šo te priekšmetu veidot, gan praktiskās iemaņas parādīt, gan teorija, gan spējot, mēs aiziesim vienu otru interesantu muzeju, kur parādīsim, kā tas arī notiek, varētu teikt, no tās grūtās puses, no asiņu puses, no problēmu puses. Vai šie jaunieši papildinās nākotnē mūsu mediķu rindas, gan ir, protams, jautājums, uz kuru viņiem pašiem būs jāatbild? Tu tur saskati perspektīvu šajā profesijā? Tā. Vidēji. Nē, atalgojums, tas ir atšķirība, kam ir tu strādā, ja citās nopietnās darbos tur jau vairāk, tā kā maksā, tāpēc, ka tev ir lielākā, tu uzņemies vairāku atbildību par to cilvēku. Nopilnīt var, tas ir galvenais. Nemuksiet prom uz ārzemēm, ka būs iegūta ārsta diploma? Loģiski. Nē, tad jāskatās, cik ļoti darbu piedāvās, ja nebūs pietiekami normāli darbi, ko piedāvās Latvijā, tad jau, man jau valoda ir kā, tad jau es arī varu ārzemēs strādāt kaut ārstu vai ko. Nē, es domāju, ka var arī Latvijā, nav obligāti jābrauc prom, un es domāju, perfektīvi ir ne tikai atalgojumā, bet arī tam, ka to arī palīdzēt. Gan saviem tuvējiem, gan citiem cilvēkiem. Bet līdz šīs izvēles izdarīšanai jau vēl ir laiks. Šobrīd jāsaprot, vai vispār izvēlēties mediķu profesiju. Šis ir pilotprojekts, bet interesi par līdzīgu sadarbību ar Rīgas medicīnas koledžu pauduši arī vēl citas Latvijas skolas.